Labrīt. Labrīt, man liekas, daudz varbūt nemaz nezināja, kas tu esi. Es esmu latviešu meitene vārdā Dita. Prieks iepazīties, mums ir liels prieks, ka tu šajā rītā varēji būt kopā ar mums, ar draudzi, vadīt mūsu pielūksmē, tas ir ļoti īpaši, bet varbūt tu vari pastāstīt, kas bija tā pirmā reize, pirms cik ilga laika, vai kā tu sastapi Jēzu Kristu? Nu, Jēzu Kristu es sastapu patiesībā jau ļoti agrā vecumā, no 6 gadiem es eju draudzē uz svētdienas skolingāju, un es ar to uzaugu. Es nevarēju iedomāties, kā var būt bez Dieva. Tad, kad man palika 13, tad es tā nedaudz, man tas apnika, un es aizgāju dzīvē, lielo cilvēku dzīvē, bet 14 gados Dievs pagodinājās, un es tā pilnībā atgriezos pie ticības, un tas bija arī punkts, kad es sāku slavēt un kalpot draudzē. Oh, wow, tad tev tas tā aiziešana mums nebija tik ilga, tādu gadiņu pastaigāju un atgriezies atpakaļ. Jā, nu cik es saprotu, gan jau pēc tam, kas notika ar tavu dzīvi, gan jau tu aprecējies vai nē? Jā, es tajos 14 gados arī sastapu savu vīru, un mēs aprecējāmies uzreiz, kad man palika 18 gadi, jā, un mums bija ir divi puikiņas. Jā, tad sanāk, tu jau arī vadīji slavēšanu vai nevadīji slavēšanu jau? Jā, es vadīju slavēšanu kopā ar vīru. Viņš bija ģitārists, basģitārists. Tad sanāk, tu biji tāds labs, klases, kristīgs piemērs. Tu uzaug baznīcā, labi nedaudz paklīdi apkārt, bet tad atgriezies, vadīji slavēšanu, aprecējies ar kristīgu vīrie, tev bija divi bērni. Ne? Ir divi bērniņi, un viss bija labi, likās, ka Dievas žēlstība, Dievas spēks, Dieva labais nodoms ir pār tevi, bet varbūt tev bija dzīvē kāds notikums vai kāda lieta, kur tu sāki apšaubīt šo, ka šī Dieva žēlstība un Dieva labais nodoms kaut kur ir aptrūcies tavā dzīvē. Nu jā, tā sajūta ir bijusi, ka ir aptrūkusies Dieva žēlstība un ir daudz jautājumu uz debesīm. Un jā, tas bija sanāk, nu, 20. Gada vasarā, tā nu, vīrs aizgāja mūžībā. Un tas bija liels trieciens, jo man arī pirmais jautājums bija, kā es 10 gadus kalpoju. Jā, tas bija nelaimes gadījums, tas bija ļoti pēkšņs notikums un... Tā kā viņš aizgāja, tā nevienam nevajadzētu aiziet. Nu tā bija kļūme visā, kas varēja notikt. Nu tā, tas pat īsti nebija līdz galam izskaidrojums, kā tā varēja būt. Nu, cik tā. Ilgi es atvienos, jūs jau uz to laiku bijāt precējušies? Un cik jūs bijāt? Tajā gadā mēs būtu svinējuši 5 gadus laulībā. Tā, 2 mēneši pirms sanāk jubilējs. Tā. Un tas bija tavs brīdis, kad tu saprati, ka Dievs ir novērsies, ka arī ar vīra aiziešanu savā veidā ir arī aizgājis Dievs no tevis prom. Un ka viņš ir arī kaut kādā veidā pagriezis tev muguru. Tajā naktī, kad es nu, redzu, ka iespējams tas ir gals viņam, es izteicu lūkšanu, jo tas bija arī nu, tas bija jauniešu pasākums, kurā tas viss notika, un es arī, nu, man tajā brīdī bija tāds, o jā, super, Dievs, tu ir pagodināsies, cels augšā, un viss jaunieši atgriezīsies pie ticības, un būs tāda liecība, ko stāstīt, un necēla augšā, un es atceros, jā, ka es ar vienu lūdzu, nu, lai notiek tas Dieva prāts, jo nekas nestāv pār tam, jebkurā gadījumā, un es jau tad biju tāda, nu, bijīga sieviete, lai es to visu, nu, uzticētu Dievu rokās. Un arī bēru dienā es zināju, ka tas nebūs iemesls kādēļ, un es atkritīšu no ticības tieši tā iemesla dēļ, ka es zinu, ka nav nekas vērtīgāks par šo cerību debesīs būt. Un, Pirmot, bet vai tev nebija nevienā brīdī, tu teici, ka jā, ka šī ticība celta augšā, tas ir Bībelē rakstīts, tev nebija, vai kāds tev pēkšņi neteica šo, bet varbūt tev ticība ir pa maz, vai pašai tev bija sēd vārds, varbūt kaut kas ar mani kā ar kristiet nav kārtībā, es viņu nevar piecelt. Paldies Dievam, neviens man tās sejā nav teicis. Es pieļauju, ka nu, kāds varbūt, jā, tā ir nodomājis. Tev pašai nebija šie pārmetumi? Man kā? Pašai bija, nu... Nu jā, nedaudz bija domas, tā kā, nu, ko tad es esmu sagrākojis, jo kā jau tu minēji, tu visus tos punktus pateici, viss taču ar manu dzīvi kārtībā, nu tā,
jā, nu dievīgi sieva un bērni un kalpotāji un dziedātāji un nu tā, nu jā, ārēji man arī likās, kas tad varētu noiet greizi un tā. Vai tu vainoji Dievu kaut kādā veidā par šo? Nu, manā sēru periodā, jā, ir bijis arī dusmu laiks, un, un ko es atradu pie tā svētīgu, ka Dievs nav tāds, kurš novēršās. Viņam ir okay, ka tu esi dusmīgs. Viņam ir pilnīgi, viņš ir mierā ar to, ka tu esi apvainojies un negribi lūgt vai negribi lasīt. Mēs šodien par Bībeli runājam un un es negribēju ne lūgt, ne lasīt. Un, un, un bija tā diena, kad es atzinu, ok, es esmu riktīgi apvainojusies, es vispār negribu ar viņu runāt, neko par to dzirdēt, bet ar vienu es kalpoju vispār draudzē tajā laikā. Bet pēc dievkalpojumiem es pavadīju ilgu laiku pie altāra. Un, un tad es sapratu, ka ar visām tām dusmām, visu, kas man tur iekšā vārās, es ar vienu biju pie tā altāra. Un sēdēju tajā Dieva klātbūtnē, un, un es nejūtos nosodīt ar to, kādu es esmu atnākusi, un, un tas, tas man tā ļoti iesēdies atmiņā, ka pat ja es biju apvainojusies, un, un es nenākšu pie tevis, Dievs, un es sēžu tāda sapīkusi, bet pie altāra es tā kā esmu atnākusi sapīkusi, bet nu tā, es domāju, ka viņš ļoti novērtēja to, ka es esmu atnākusi. Un, jā. Bet tev, es nezinu, kāds tev ir tas loks, ar ko tu komunicē, bet tev varbūt tie cilvēki īpaši, kas nav, varbūt kristieši viņi neteica, nu kā, bet re, kur tavs Dievs, kuram tu esi tā kalpojis, un pēkšņi viņš tev izdara šādu, kā tu vari vēl turpināt iet un, jā, tā kā teici, iet pie altāra vēl joprojām? Nu, man ir ļoti maz neticīgu draugu, man lokā ir vairāk kristiešu, bet man ir pāris, nu, divas burtiski draudzenes, kuras, nu, ne, nav līdz galam atgriezušās, tad, es nezinu, nu, ar visu to, ka es turpināju kalpot, neko nepārmet, vienkārši tas, ka nesaprašana, jā, kā tu saki, bet vienu reizi, vai tu jau riktīgi svētu dzīvi dzīvošu, nu, elsās, es nevaru turēt līdzi, nu, tā, ka viņai āršķīgi liekas, ka, nu, tā taču ir, nu, perfektā dzīve, kāda būtu jādzīvo, ja, Dieva priekšā tīri, ja, nu, nav nekāda tur tīri, ja, viņai vienkārši tā izskatās, ja, bet, nu, tāda atšķirība. Bet tev bija arī kādas tīri praktiskas lietas, ko tu darīji? Tu teici, ka tu gāji pie altāra, tas ir wow, ka tu tiešām biji spējīga vēl iet uz dievkalpojumu vēl vadīt, bet, es nezinu, tu lasi Dievu vārdu, lūdzi kopā ar cilvēkiem, varbūt tev bija periods, ka tu vispār negribēji kristiešu kaut kā redzēt, ka gribēji būt gan jau viena, nu, kaut kādi tie salmiņi, pie kuriem tu ķēries, lai sevi rautu kaut kādā veidā ārā? Patiesībā bija kāds laiks, kad es tā, nu, gribēju aizbēgt no tām visām emocijām, un varbūt tāpēc arī es turpināju kalpot, jo, jo tā pasaule bija tāda apstājusies un, un sveša, un es neko nepazinu savā ikdienā, viss ir cits un viss ir jocīgs, nu, neierasts, un, un tad tā kalpošana un dziedāšana bija tā viena lieta, kur es pazinu un turpināju darīt. Tā iemesla dēļ, ka tas bija vienīgais, ko es vēl varēju atpazīt savā jaunajā dzīvē. Un man liekas, tas ir vislielākais, kas nesis cauri, tas, ka es nepārstāju slavēt. Un, un rakstīt. Nu, ne tikai praktiski, bet vispār slavēt kā tā Dievu. Aha. Jā, un man patika būt cilvēkos, jo, jo tad es nejūtos tik vientuļa. Un, un Dieva vārds, kā tu uztveri Dieva vārdu, Bībeli, nu tā. Es kādu laiku neņēmu Bībeli rokās, bet ar visu to man nāca kaut kāda stiprinājuma panti, nu, galvā, un tad es tā, nu, nu iezīmēju savā sirdī viņus, un tā. Un ko tu varbūt ieteikt cilvēkiem, piemēram, tā kā es no malas, kur, kur skatās tevi un man ir bail pieiet, man ir bail pajautāt, vai es vispār drīkst tev līdzdalīt, ka man ir notikusi kaut kas labs dzīvē un kā man tagad saukt šo lietu īstajos vārdos vai kaut kā mēģināt tapiet. Ko tu ieteikti šiem cilvēkiem? Kas bija tas, kas tev varbūt pietrūka vai ko mums varbūt labāk mācīties šādās laikās, nu, nedarīt?
Šis man atgādina, ka es satikos ar vienu draudzeni, un viņa man stāstīja, cik ļoti viņai savus vīrus pietrūkst, jo viņa ir divas, viņš strādā divos darbos. Un es tā kā klausos un gribu uzklausīt viņas to sāpu, un tad viņa tāda, vai, kam es to stāstu? Un man pašai tik nērti palika, jo tam nevajadzētu būt šķērsam cilvēkiem stāstīt man kaut ko, kas uztrauc un tā, jo katram, nu es saprotu, ka katram ir savas tās cīņas un savas grūtības un tam noteikti nevajadzētu šķērslim, nu vat salīdzinam, kurš vairāk zaudējis un kurš vairāk sasāpējies. Nu jā, tas tāds, to es tā ļoti spilgti atceros, ka tas bija tā, nu viegli nepatīkam, nu žēl vienkārši, ka cilvēks tagad neusticēsies man tikai tāpēc, ka jā, bet tas, kas, es teicu, ka man bija tāds dusmīgais posms dzīvē, tad man ļoti kaitināja, ka cilvēki, nu, nāk un smaida un kaut ko labu saka. Tas varbūt es turpināšu, jā. Ignorējot to manu sāpi. Tā kā ignorējot. Tēlojot, ka viss ir kārtībā. Un man liekas, bet nekas taču nav kārtībā. Un man liekas, viss tā, man bija sajūt, ka visi draudzi kaut kādas maskas uzlikusi un kā tik, nu, neaizskar to tēmu. Un es, tad, kad es pēc gada sapratu, kā es justos viņu vietā, es sapratu. bet tad no manas puses man bija ļoti liels dusmas, ka cilvēki to, nu, paņem pastumi malā. Es droši vien arī nespētu neko citu iedomāties, jo ir nērti un nezinu, jā, kā runāt. Bet es visbiežāk izvairījos no tiem cilvēkiem, jo es negribēju runāt par laikapstākļiem, es gribēju jebkuru, kam es varēju izskatīt savu sirdi, ja, jo man jau bija daudz gan jautājumu, gan pārdomas, un to visu vienam pašam nest ir diezgan smagi, un es pieķēros pie tiem, kuri brīvi varēja par to runāt, jo, nu, bija kādi, bet, nu, nezinu, 5% no visiem, kuri bija drosmīgi, un tas tiešām ir drosmīgi. Es tagad arī, nu, apsveicu tos, kuri bija gana drosmīgi, lai pajautātu, kā tad man patiešām iet un kā es jūtos. Jā, tavs stāsts ir patiesi apbrīnojums, un man liekas, Dievs ir turpina tevi žēlot, un es zinu, ka tu šobrīd neesi vairs Dita Svarupa. Tu esi kaut kas vēl. Es esmu kaut kas vēl. jā, šajā gadā septembrī es vēlreiz lojālajos. Dievs man pieved brīnišķīgu vīrieti, kuru es satiku patiesībā vienā no zemākajiem punktiem, un mēs kaut kā beigās kopā gājām tam cauri, un viņš brīnišķīgi ceļ atbalsta, un es varu kādu atbalstīt un celt, un tas tik svētīgi, ka, nu, viens otru papildinot var to Dieva darbu turpināt. Labi, liels paldies! Un vai šī nākamā dziesma ir tava ordināla dziesma, tad, kad jūras krāts? Nē. Nē, nu, jā, liekas, es gribēju... Ir rakta ar ordinālu mūziku. Jā, ir raksta ordināla dziesma, pēdējā būs ordināla dziesma. Bet, jā, es gribēju tagad līdz dziesmu... Es viņu arī esmu ierakstījusi YouTube. Es vienkārši skaidri zināju, ka ja pēc manas liecības būs dziesma, tā būs šī, jo tā bija tā, kura man nesa cauri pirmo gadu. Un tas bija tāds, nu, atlaist visu un ļaut Dievam. Jā, tā man likās ļoti. Mēs varam pielūgt Dievu par tevi, draudze, vai mēs varam aizlūgt. Dabas Tēvs, paldies par Ditu. Paldies, kungs Kristu, ka tu viņu patiesi esi nesis cauru savām rokām un vēl joprojām nes. Paldies tev, dabas tevs, par viņas, jā, īpaši padevīgo sirdi, kungs Kristu. Un paldies arī par tām gan tumšajām, gan gaišajām naktīm, ko viņi ir piedzīvojis. Un dabas tevs, es lūdzu, ka tās šī ticība, kāda viņai ir uz tevi, dabas tēvs, ka tā var būt par liecību vēl tik daudziem cilvēkiem. Es lūdzu, ka tu svēti viņas laulību, ka tu svēti arī, jā, viņas bērnus, dabas tēvs, un jā, ka tavs pieskāriens un tavs vaiks ir vienmēr uz viņu pavērs, kungs Kristu, un
jā, dod viņai vēl jaunas dziesmas, jaunas vārus dabas tēvs, un lai viņa kalpo šai draudzē, citām draudzēm un katram vienam, kam tas ir vajadzīgs, tos lūdzies tavā vārdā. Amen. Amen.